Būvniecība ir ļoti sena industrija. Tā ir ar leģendām apvīta, un tajā apgrozās ļoti liela nauda. Kur liela nauda, tur ir ļoti daudz intrigas, neatbildēti jautājumi, un viennozīmīgi katram ir savs viedoklis par to, kā ir jābūvē. Bet kā ir jābūvē patiesībā, labāk aprunāties ar speciālistiem. Ingus Baumans ir mans kolēģis uzņēmumā Kāmas Construction. Viņš noteikti zina, kā ir jābūvē. Sveiks! Labdien! Sāksim ar to, kā tu nonāci industrijā un kas tev tik ilgi ir noturējis būvniecībā? Sāksim ar to, ka tad, kad es beidzu vidusskolu, principā es nebiju nemaz domājis studēt būvniecību, bet dažādu apstākļu sakritības dēļ es tur nonācu. Un kā jau studentam gan prakses laiku, gan arī vasaras mēnešus mēs meklējām darbu, kur strādāt, un jāsaka godīgi, tad atbildēšu uz to otro jautājumu, ko tu uzdevi. Man ir paveicies ļoti ar cilvēkiem, ar ko es vispār satikos uzsākot savu būvniecību. Un es teiktu tā, ka tie cilvēki, kas man joprojām notur būvniecībā. Tad es droši vien gribētu minēt uzvārdus, lai tas būtu saprotami. Tad objekts Rūmens Mūžas, Zaiga Gaili. Ja, Ainārs Princis, kas bija uzņēma vadītājs tajā laikā, un šo projektu mēs tur būvējam, liekas, es nemaldos, aptuveni 3 gadus. Tad Saime Sēka, filozofa rezidents, Arhis arhitekts. Ja. Uzņēmums Velve, Ainārs Lētēns, Igor Šenbergs, Ivo Brālēns. Nu, visi zināmi uzvārdi, un katrs no viņiem man ir kaut ko devis, un visnotaļ tādēļ es šobrīd joprojām būvniecībā jau vairāk nekā 20 gadus. Varbūt ir bijuši kaut kādi interesanti atgadījumi tavā pieredzē līdz šim? Humoristisku atgadījumu izstāstīšu par Rūmens Mūžu. Pagrabā bija jāuzmūrē viena dekoratīvā siena ar veco ķieģeli. Un bija viens mūrnieks, kas ļoti labi mūrē un Zaigai viņš patika. Un iet nedēļa, viss atbraucam kontrolē, skatāmies, viss patīk, viss apmierina. Vienā dienā mums atbrauc pārbaude, atklāja kaut kādas pudeles, alkohols objektā. Objektā tiek aizliegta pilnīgi alkohola lietošana, liela kontrole. Un atbrauc mums kārtē pārbaudi un Zaigai vairs nepatīk tas mūris, tur šuve nav tāda, ne tāds ķieģelis, tur kaut kas nobīdās. Un vienu nedēļu, otru nedēļu, nevaram saprast, kas ir pa iemeslu. Beigās runājam ar to mūrnieku, viņš tās, man vajag to graķīti iedzert, es apsēžos, apskatos, man viss saliekās. Nu, mēs pārkāpām visas robežas, atļāvām tam mūrniekam mūrēt, un pēc nedēļas atbrauc Zaigu, un viņai atkal viss patīk. Nu, tā kā katram savu mēri instrumenti. Katram savu mēri instrumenti. Protams, mūsdienu būvniecībā nav pieņemts, kad alkohols ir būvlaukumā, bet iet kādam izcilam meistaram tas noder, nu tad varbūt ir jāpārskata likumu. Faktus dzīves, jā. Jā. Ok, bet ķeramies pie pamat jautājumiem, un tad teiksim tā, jebkuram man šķiet ir šis te lielais jautājums. Būvēt pašam? Vai meklēt tomēr kaut ko gatavu, kas ir uzbūvēts un sadzīvot ar to, kas nāk mantojumā no kāda priekšgājēja? Es varu ieteikt, ko darīt, ja izvēlēts vai nu viens vai nu otrs. Jā. Tur ieteikt, kas ir pareizi vai nepareizi, tas laikam jāizvēlās saimniekam pašam. Respektīvi, ja jūs pērkat, pērkat īpašumu, noteikti vajadzētu sazināties ar kādu speciālistu, kas varētu pārbaudīt. Ja, un galvenās lietas, kam pievērst uzmanību, ir inženiertehniskie, tātad visi tīkli. Pārbaudīt vizuāli tātad visu ēku. Ja. Papildus var uztaisīt Bloverdor testu, tas ir blīvuma tests, ja nepieciešams skaņas testu. Šie būtu tie pamat lietas, kas ir jāizdara. Bet, ja arī ir vēlme pašam būvēt, es arī ieteiktu nolīgt savu speciālistu, kas seko līdzi visam būvniecības procesam, lai tiek izmantoti pareizie materiāli, tehnoloģijas, lai tas pats arī viņš varēs izvērtēt, vai ir atbilstoši tāmes izmaksas. Ja. Iesaku nolīgt speciālistu, kas seko līdzi visiem procesiem. Respektīvi, ja tu ikdienā nenodarbojies ar būvniecību, un tu neesi būvnieks, tad tā vienkārši paļauties uz
teiksim, labu cilvēku godprāt nevajadzētu, vajadzētu drīzāk labāk paņemt kādu speciālistu pie rokas, kurš tomēr tev, nu, tā kā ir lielais brālis šī būvniecības procesā un ļauj izvērtēt kaut kādu šos te aspektus būvniecības laikā. Jā, un viņš pat to varētu ieteikt, kā pareizāk rīkoties dažādās situācijās, ja, kas būvniecībā arī notikt. Pirms mēs nonākam pie būvniecības, vai ir kaut kas, ko tu varētu teikt, ko ņemt vērā vēl pirms būvniecības? Tajā brīdī pieņemsim, tad, kad tu izvēlies zemes gabalu. Vai ir kaut kādas, nu, skaidrs, kad ir atrašanās vieta, bet tīri no tehniskā viedokļa, varbūt ir kaut kāda fiksija ieteikuma, kam pievērst uzmanību? Nu, protams, vajadzētu izvērtēt arī zemi. Zemes pašu gabalu jau uztaisīt ģeoloģiju, pārbaudīt, vai tajā zemē nav jāiegulda tikpat daudz, cik maksā visa māja. Jā, tas būtu viens no ieteikumiem. Protams, jāpārbauda arī visas komunikācijas, cik viņas ir tuvu pie tava zemes gabala, un vai tur kāds puskilometrs vēl nav jāpievelk, un arī tas izmaksā ļoti dārgi. Šīs visas lietas ir jāpārbauda, un jums var palīdzēt speciālisti. Papildus vēl neticēt vārdiem, bet pajautāt, ja jums kaut ko saka, tad pamatojošu dokumentu. Ja tur ir pievilkta gāze līdz tam punktam, nu tad lai ir dokuments pretī. Ja ir kanalizācija, tad ir dokuments pretī. Esam nonākuši pie būvniecības. Šietam process gaužām vienkārši. Pamati, mūris, respektīvi nesošās konstrukcijas, jumts, logi, durvis, iekšējā apdara, viss kārtībā, māja gatava. Bet, nu, jau industrijā ir iegājies tāds kā joks, kad jebkuram celtniekam, lai arī tu dotu kādu termiņu tu gribi, divas nedēļas vienmēr būs pa īsu. Vai tas tā ir? Un kas ir iemesli tam? Visi runā par to, ka tiek kavēts, bet ir objekti, kas tiek izbūvēti ātrāk pirms laika. Ja? Ir nu, tā, par to neviens nerunā, tāpēc, ka tie ir tie labie gadījumi. Un mēs Latvijā esam pieredzējuši to, ka ar labām lietām nelepojamies. Ir vairāki iemesli tiem kavējumiem. Ja? Pirmais, un man liekas, viņš ir tāds galvenais, ir cilvēciskais faktors. Jo nu, Latvijā tās darba rokas, cik viņas ir, tik viņas arī ir. Un papildus, ja mēs ņemam vērā šo Covid laiku, ja, kas vispār nebija prognozējams, īpaši uzsākot tātad, būvniecības laikā, kad kāds saslim ar Covidu, pašā Covid sākumā to bija ļoti strikti ierobežojumi, kas tev, principā, ja vienā brigādē viens saslim, tad visa brigāde bija ārā uz 10 dienām, ja, tas ļoti ietekmē termiņus. Nākamais, kam droši vien jāpievērš uzmanību, ir materiāla pieejamība. Ja, vai viņi ir pieejami, un ja viņi nav pieejami, tad aizvietošana, piegāde un visas šīs lietas. Ir vēl laika apstākļi un tehnoloģija, kā viņi iet kopā. Ja, kā piemērs, ļoti daudz materiālu, īpaši ārpusē, tu var pielietot plus, mīnus 5, tad vidējā temperatūra jābūt plus 5 grādi. Ja viņi nav tādi, viņi nevar pielietot, tad tas ir tavs. Vai tev jānodrošina papildus apstākļi, lai to varētu darīt, jā, uzbūvēt kaut ko. Tas kas attiecīgi ir dārgi? Tas ir dārgi plus laiks. Un vēl no tā gribētos pieminēt divas lietas, tātad projektu kvalitāte, kas ir būvniekam iedot uz rokām, plus valsts birokrātiskais, birokrātie, ja, kur arī varētu laiks paildzināties. Visu šo salasot kopā, nu, divas nedēļas tas jau ir ļoti labi. Jā. Kā mūsu dotajā momentā Latvijā ir ar to būvniecības praksi? Vai mums pieredze tādām pragmatiskām būvniecības novadīšanas procesam ir pietiekoši? Vai tomēr mēs arī šeit haltūrējam uz tā rēķina? Respektīvi, vai mēs pietiekoši atbildīgi Latvijā būvējam un ļoti pragmatiski esam nolikuši šos te soli pa solim šos rīcības plānus, vai tomēr ir arī tā, ka lielākā daļa tomēr saņem līgumu, un nu tad jau skatīsimies, kā mēs uzbūvēsim. Nu, nevar runāt pa visiem, jā, jārunā par kaut kādiem izņēmumiem. Un, protams, kad piedaloties konkursā, tu jau nezini, vai tu uzvarēsi. Un, tu jau nevari uzreiz pielikt sev uzreiz komandu, kas pie viņas startēs. Jā. Konkursos tu piedalies un no konkursiem tu uzvari no ļoti, ļoti mazu procentu. Un visdrīzāk, ka tā arī sanāk, kad, tā, kad ir parakstīts līgums, tad arī sākas tā būvniecība. Mm. Un tas starts ir nedaudz iekavēts, jā, kā tam īstenībā vajadzētu notikties. Nu jā, respektīvi, pirms
teiksim tā, tu uzsāc sadarbību ar kādu būvnieku, tev ir jābūt pilnīgai skaidrībai par to, ka ir kompetence būvnieku pusē. Otrs, tas, kad ir izpratne par to, kas ir jābūvē. Un trešais, protams, arī objektīvi jāpaskatās ir uz šo te laiku grafiku, lai viņš atbilstu tiem gadu laikiem, lai atbilstoši varētu izbūvēt. Un teiksim, sākt kaut kādā nepiemērotā gadu laikā vai nepiemērotākos laika apstākļos, tas nozīmē vai nu iespējamie riski uz kavējumu vai varbūt sadārdzinājums pareizi. Jā. Ok. Mēs esam nonākuši pie gatavas mājas, māja ir uzbūvēta, kam pievērst uzmanību tajā brīdī, tad, kad ir jāpieņem darbi. Es kā, teiksim, klients, un šeit ir divi veidi klienti. Viens ir tad, kad es būvēju privātu māju, un es esmu ar būvnieku novienojies par tās mājas būvniecību. Otrs, es esmu iespējams dzīvokļu pircējs, un es gribu pārbaudīt, nu, pieņemot savu dzīvokli, kad viss ir kārtībā. Uz ko ir jāskatās? Nu, šeit jau var iedalīt, ja, ja tu esi liels tirgus spēlētājs, nu, tur tā uzticēšanās tomēr ir lielāka, ja tu zini, ka tur apakšā ir struktūra, tur ir sakārtot vide, un tas uzticības kredīts ir lielāks. Bet, ko es ieteiktu, kā jau es minēju, arī pērkot īpašumu, ko pirkt vai pārdot, ko tu jau jautāji, tad jāpievērš uzmanība ir visiem inženiertīkliem. To pašu Bloverdor testu, ja, ko es minēju, var pajautāt vai parāda, kas jau mūsdienās ir obligātā prasība. Un ļoti daudz cilvēku pievērš uzmanību tieši skrāpējumiem, ļoti sīkām lietām, bet nepievērš tādām globālām lietām. Ja, un man ir arī atgadījums dzīves, ka man nevarēja nodot vienam pircējam dzīvokli un palūdzu, man aiziet līdzi un saizgāju, un viņš kasījās klāt pie tādām ļoti, ļoti sīkām detaļām, ja, kas vispār neko neietekmē. Bet mēs vienojāmies, mēs viņam nokrāsojām tās sienas vēlreiz, visu uztaisījām, parādījām, un tad pēc tam nāca iekšā mēbeļnieki. Nesa mēbeles, vēl tur skrūvēja, un tās sienas pēc tam tika saskrāpētas, nezinu, tur desmit reiz vairāk, un viņš viņus vairāk nepārtaisīja. Ja. Tā kā, nu, jā, mēs arī no līdzinājās pieredzes esam tieši to novērojuši, kad, protams, tad, kad telpa ir tukša, nu, tad viss ir diezgan skaidri pamanāms, bet tad, kad telpa ir pilna, tad patiesībā tās vai nu švīkas vai kaut kas tāds, viņas pirmkārt rodās vēl papildus, un otrkārt viņas nav nemaz pamanāms, tad, kad visi interjera dizaina priekšmeti ir jau nogūluši šajās telpās. Bet kā es kā klients parastais, varu pārliecināties par to, ka, teiksim, mājā izbūvētās inženieru sistēmas ir atbilstošas un labas. Mm-hmm. Tātad mūsu gadījumā mēs vispār dosim līdzi lietošanas instrukcijas grāmatu, ja, kur viss būs aprakstīts diezgan detalizēti un sīki, kas ir veikts, kas ir, kur ir mūsu atbildība, kur ir pircēja atbildība, bet ja tiešām vēlās, ir izpildu dokumentācija, ja? Mēs ar viņu varam iepazīstināt. Viņa šobrīd ir pieejama BIS sistēmā, tad, kad ir ēka pabeigta, ja? Un tad to nepieciešamo dokumentāciju, ko vajag, mēs varam no turienes arī parādīt. Ja? Jā, nu super, respektīvi ir jau digitālie rīki, kur klients var pārliecināties par to, ka viss ir atbilstošs. Protams, tur ir jābūt arī tehniskām zināšanām, lai tu saproti, uz ko skatīties, bet kopumā informācija pieejama. Protams. Nedaudz par inovācijām būvniecībā. Skaidrs, ka mūsdienās nu, laikmets ir ļoti strauši, un mēs strauji ejam uz priekšu un attīstamies visos virzienos. Digitalizācija ir notikusi, un viņa notiek arvien vairāk un vairāk. Inovācijas ir tēma, par ko runā visi, jebkura nozare. Kā tas ir būvniecībā? Vai mēs Latvijā pietiekoši inovējam? Vai nē? Un kas ir tie virzieni, varbūt, kuros mums skatīties? Šeit, laikam, jāsadalta divos punktos. Pirmais punkts ir tātad par digitalizāciju vispār, kā būvniecības procesu, kas tev var palīdzēt strādāt. Ja? Tātad tā paša būvniecības kontrole, dokumentācija, lai mazāk papīra, viss ir digitalizēts. Ja? Šis ir viens solis. Ja? Manuprāt, šis iet ļoti lēnām, bet viņš iet. Ja? Un tad ir otrs, kas ir būlaukumā. Ja? Nu, būlaukumā
tās inovācijas, nu, viņām tomēr jābūt ir pārbaudītām un uz kaut kādu pieredzi. Tad tu tik vienkārši to inovāciju nevar iegūt. Labi, ja mēs šobrīd runājam par saules baterijām, ja, nu, tā inovācija, ko šobrīd visi izmanto. Manuprāt, viena tāda nopietna lieta, pie kā vajadzētu pievērsties, tas ir lietus ūdens. Jā, viņš šobrīd, ja tev ir, kur viņu novadīt, ir ļoti labi, bet ja tev viņu nav, kur novadīt, tad tās ir papildus sistēmas aizbūvē un papildus katrs litrs maksā naudu, ka tu viņu pareizi novadi. Tas arī maksā pēc tam eksploatācijā naudu. Jā, tas ir dārgāks eksploatācijas periodā. Mēs jau ar saviem kolēģiem esam pieprasījuši gan Latvijā inženieriem, gan arī ārpus Latvijas, lai paskatīties, kā citur pasaulē, ko dara ar lietus ūdeni. Varbūt viņu kaut kādā veidā var pielietot un no tā iegūt kaut kādu labumu. Tas ir viens no veidiem, kā viņu vajadzētu attīstīt. Respektīvi, tas ir no defekta pārvērst efektā, respektīvi efektivizēt to resursu, kurš mums jau tāpat nonāk mūsu rokās, un šobrīd šī ir problēma un pārvērst problēmu par iespēju. Es pat neteicu, ka tā ir problēma, tas ir tas, ar ko vajadzētu strādāt un uztaisīt kaut ko efektīvu no tā visa. Ja mēs runājam vēl par inovitāti, tad Ogres bibliotēkā apkures veids ir miksēts fekālo kanalizāciju kopā ar es pareizi neatceros, bet tur tiek fekālā kanalizācija izmantota kā apkures veids. Un jau gadu viņi strādā. Es pats esmu bijis vienreiz apskatīties, viņi izstāstīja šo veidu. Ir vērts par to domāt, jā. Respektīvi, ir jau, bet, ja es pareizi saprotu, Ogres bibliotēkā šis ir manuāli dotajā momentā izstrādāts risinājums rūpnieciski, tas vēl nekur nav uzsākts, bet tas ir virziens vienkārši, kur mēs teorētiski atkal jau tieši no tā paša siltuma, kas rodās no silto notekūdeņu novadīšanas, viņu atgūt un ielaist apakaļ siltumā. Jā, pie šī tas ir pirmais projekts, kā pareizi minēja manuāli, bet cik es noprotu, tie kungi, kas pie tā strādā, viņi strādā jau arī ar Rīgas siltumu un, manuprāt, arī ar Rīgas ūdeni par šo runā. Tad tuvākajā nākotnē iespējams, ka viņas varēs izmantot jau arī Rīgā. Nu jā, inovācijām ir jābūt jēgpilnām un nav jēga inovēt, ja viņi veic tikai kaut kādu, teiksim, kosmetisko remontu, teiksim tā, bet ja viņi kaut ko risina, respektīvi tai inovācijai ir jārisina, vai nu kaut kas laikā, vai nu kaut kas naudā, vai nu kaut kas kvalitātē. Kā tev šķiet, vai Latvijas likumdošana dotajā momentā ļauj, nu šie te būvu normatīvi, vai viņi ļauj inovēt? Vai tomēr nu, tas process ir diezgan smagnējis un būvu normatīvi ir nu, tāda, pietiekoši, teiksim, stingri un konservatīvi tā, lai nemaz mēs nevarētu baigi atvēzēties uz ļoti lielām inovācijām? Nu, manuprāt, par būvniecības inovācijām, būvniecības likumam ir jābūt konservatīvam. Jā. Tur ir jābūt jāiziet vesels cikls ar pārbaudēm, un tad, lai tas tiešām strādā, jo, ja tas tiks izbūvēts un nestrādā, nu, tad tas ir papildus izmaksas visam šim procesam. Nu, viens ir izmaksas, otrs ir arī drošība. Protams. Te mēs nonākam pie gala produkta jau tādā lietošanas fāzē un garantijas remonti. Viņi ir. Un skaidrs, kad viņi ir un viņi būs un nav bijis neviens tāds objekts, kad nav bijuši kaut kādi garantijas darbi, varbūt pastāst īsumā, kāpēc viņi veidojās un varbūt arī, kas ir tas pareizais brīdis, kad patiesībā viņiem pievērst uzmanību. Ir tā, ka dažādi materiāli tiek salikti kopā, un katram ir savas fiziskās īpašības. Ja? Un tā rezultātā kaut kas nostaigā tā pati māja. Ja? Viņi sēžās, ja mēs runājam, tur arī vajag sadalīt ja koka māja, tad viņa tur ilgāk pastaigās, ja tur konstrukciju māja kā no betona un mūra, ja? Tad viņa tur gada griezumā viņai vajadzētu nostāties savā vietā. Jā. Bet tas ir fakts, ka jebkura māja staigā un viņa ieņem savu dabisko formu nevis uzreiz, bet kaut kādā zināmā laika posmā vai es kļūdos? Nekļūdies. Tur jau tā dziļāk tad jāskatās, ir, to visu var pētīt. Tur atkarīgs no grunts.
vispār, ja smilk, tad ātrāk, ja tur mals, tad vēlāk, bet es domāju, ka nevajadzētu šodien tik dziļi līdz iekšā, ja. Bet principā, jā, katra māja nostaigā, viņa nostaigā tur kaut kādā laika posmā, un, ja, un visi defekti, principā, veidojas tur pirmajos sešos mēnešos. Ja, viņi ir redzami, viņi tiek regulāri novērsti un, un nu, kaut kā tā. Bet skaidrs, ka garantijas periods ir uz kaut kādu ilgāku laiku, tie nav tikai pirmie seši mēneši. Kas varbūt ir tas pareizākais moments lietotājiem, kurā brīdī viņam ir jāvēl kārā grāmatu un jāpārstaigā vēl vienreiz nu, šī te ēka pilnībā un jāpasaka, ok, šis ir attiecināms uz garantiju un lūdzu novērsiet. Es domāju, ka tas grāmata ir kā palīga līdzeklis, nevis jāvēl kārā un tāpēc jāmeklē tie defekti. Defekti ir, tad svarīgi ir, lai strādā visas sistēmas, ja, lai visa elektronika strādā, lai visi skaitītāji strādā, ventilācija strādā, un ja kaut kas nestrādā, tad ir, mēs ņemam un skatāmies. Respektīvi, kurā brīdī tas ir vairāk, nu, jau nu, tiešām tomēr iedrošinām tos pircējus un gala lietotājus, pavērt vaļā to līgumu, kad beidzās garantija un varbūt kaut kādu mēnesi vai sešu mēnešu? Es ieteiktu, tad, ka tuvojās garantijas termiņa beigas, pārbaudīt tātad visas sistēmas, lai viņas strādā, labi, ņem grāmatu atvērt, paskatīties tās lietas, kas ir garantija un kas nav garantija, un nezinu, kāds divus mēnešus pirms tad informēt izpildītāju, lai novērš tos garantijas remontus. Ja. Piemēram, par tām pašām plaisām, nu, ja jūs atnākat un jums pirmajā dienā tur stūri ir plaisa, protams, ja nepatīk, viņi ir jānovērš, ja, bet es ieteiktu nogaidīt to pirmo gadu, lai viņi tur māja nostājās savā vietā un tad veiktu. Jo var gadīties, ka tāpat plaisa atkārtosies un atkārtosies līdz brīdim, kamēr viņi nu, tā kā nostājās pilnīgi vietā. Nu, īsti tā nevajadzētu būt, bet ja nu pēkšņi tā ir, tad jā. Okay. Sarunai, tojoties noslēgumam, jautājums tev, kā tu vēlies redzēt Latvijas būvniecības industriju? Ideālā bilde no tavas puses. Es šeit runāšu par atbildību. Tātad ir pasūtītājs, kuram ir sava vēlme. Viņš nodod savu vēlmi tātad, projektētājiem. Projektētājs sagatavo visu nepieciešamo dokumentāciju tādā līmenī, lai, kad pasūtītājs slēdz līgumu ar būvnieku, visām pusēm ir skaidri noteikumi. Ja. Tad projekts ir skaidri salasāms, saprotams, un diskusija paliek ļoti maziņa, jo pēdējā laikā ierasts, pēdējos kādos 10 gados ierasts, ka pasūtītāja līgumā ir punkti par projekta kļūdas, visa atbildība, kā nozares speciālistam ir pāriet uz būvnieku pleciem. Ja. Ideālā bilde ir katrs atbild pa savu. Ja tu esi pasūtītājs, tu zini, ko tu gribi, projektētājs īsteno uz projekta, man kā būvniekam ir skaidrs, kas ir jāizdara. Tā ir tā ideālā bilde. Bet ko es redzu, kad šobrīd jaunieši, kas ienāk būvniecībā un ko mēs arī paši pieņemam darbā, es redzu to viņu deksmi, to inovitāti, to gribas spēku, ja saliekot kopā ar mūsu pieredzi, nu, es neticu, ka nevar izdoties labs rezultāts. Tas nozīmē, ka pēc būtības tu skaties ar tādu pozitīvu skatu nākotnē, jo tiešām tic, ka jaunā būvniecības paaudze patiesībā nāk ar tādu lielāku jaudu un varbūt ar tādu atvērtāku skatu nekā līdz šim mēs tādu, varbūt konservatīvāk esam uz būvniecību skatījušies. Es teiktu, ka viņi nāk ar lielāku atbildību. Kad tas ir tāds jūtams, kad viņi paliek pēc darba, ja nav izdarīti darbi, viņi viņus novada līdz galam. Un ja viņi redz problēmu, viņi viņu atnes, neko neslē, bet atnes un nolaikas galds, ka mums ir problēma un kā to risināt. Jā. Tā kā viņi ar šo dalās un tas ir ļoti patīkami. Ingu, paldies tev par sarunu un jā, novēlam mums visiem, lai būvniecības process jebkuram gan gala lietotājiem, gan arī būvniekam, gan arī, teiksim, pasūtītājiem ir ļoti gluds un patīkams. Paldies tev! Jā, paldies!